Pirms 129 gadiem, 1884. gada 16. decembrī, Limožos pirmo reizi uzvesta teātra izrāde. Tādēļ Austekļa Limožas teātris to uzskata par savu dzimšanas dienu un katru gadu cenšas atzīmēt. Aizvadītās sestdienas vakarā teātra mājā pulcējās liela daļa teātra kolektīva, lai būtu klāt ievērības cienīgā notikumā. Saistās tādas varenas sajūtas, bet tagad klausoties un skatoties uz jums un domājot par šo gadu, man liekas, ka šī mūzika tieši ir rakstīta Austekļa Limbažas teātrī. Jo, ja cilvēks ir vēl dzīvs 129 gadu vecumā, tad jau tas ir kaut kas. Bet, atklāt runājot Austekļa teātris, tas jau ir dzīves organismus, un ja 129. dzimšanas dienā mēs varam uzsaukt Skaras Gavilis spēcīgam, radošam, talantīgam, gudram un kādam vēl? Mūžīgi jaunam kolektīvam, cilvēkam, kura vārds ir Austekļa Limbažas teātris, tad tas nozīmē, ka viņš tiešām šo skaisto skaņdarbu ir pelnījis. Divus gadus teātris nebija papildinājis savu vēsturisko bilžu galeriju. Tādēļ šajā reizē pa zāles sienas ar aktieru palīdzību savas vietas ieņēma fotogrāfijas no izrādēm, neusticības bauda, bezkaunīgie veči, nāves ainākās glaumaņa, kā arī jaunākā iestudējuma no saldanās pudeles. Tāpat turpmāk te būs fotogrāfija, kurā redzama triju zvaigžņu ordeņu pasniegšana režisorei Intai Kalniņai, kā arī vēsturiski notikums teātra kolektīva pirmā piedalīšanās dziesmu svētku gājienā Rīgā šī gada vasarā. Teātra jubilējas otrā daļa bija veltīta jauno aktieru uzņemšanai. Par pilntiesīgu aktieri atļūt tik viens, kurš izrādēs nospēlējis vismaz divas lomas. Savu teātra krustvecāku pozitīvi raksturoti, goda vietas ieņēma jaunie aktieri Laila Saulīte, Una Medne, Linda Tauriņa, Judīte Ozoliņa, Ligita Demidova un Alvis Atslēga. Viņiem vēl nācās izturēt sagatavoto pārbaudījumu un nodot svinīgo solījumu. Šī solījuma teksts teātrim nemainīgi saglabājies jau vairākus gadu desmitus. Iekļaujoties tautas mākslas radītāju rindās un kļūstot par Austekļa Limbažas tautas teātru pilntiesīgu biedru, svinīgi solos. Dziļi un patiesi mīlēt teātra mākslu, būt apzinīgam un kvēlam kolektīva darba patriotam un interešu aizstāvim. Pašaizliedzīgi un pēc labākās sirdsapziņas veikt uzticētos pienākumus, neapsīkt radošajā domā un darbībā, papildināt un bagātināt savas zināšanas, tiekties pēc mākslinieckās pilnības. Turēt vienmēr svētus teātra mākslas principus, aktīvi un aizrautīgi darboties kolektīva kopējo māksliniecko mērķu sasniegšanā un ieceru pildīšanā. Būt disciplinētam un priekšzīmīgam tiklab kolektīva radošajā darbā kā sadzīvē, nevainojumam stājā un uzvedībā. Kā arī atturēt no nepareizes un nosūdāmas rīcības savus biedrus. Būt patiesi biedriskam, izpalīdzīgam un smalkjūtīgam pret pārējiem kolektīva biedriem un viņu darbiem. Un cienīt kolektīva tradīcijas, sekmēt to attīstību, pilnveidošanos un bagātināšanos formā un saturā. Ja savu svinīgo solījumu nepildu, lai par manu turpmākā darbību teātra kolektīvā lemj mani biedri. Jaunie aktieri saņēma teātra nozīmītes, savu krustvecāku un teātra kolēģu apsveikumus, kā arī tika iesmaržināti ar teātra smaržām no izrādes zemes nodoklis. Jāsaka gan, ka katrs no viņiem te sajūta atšķirīgas smaržas. Pārējo aktieru atbalstīti, visi jaunuzņemtie parādīja savu jaunāko iestudējumu, šausmu baletu ar laimīgām beigām, Sniegalvīte un Vilks. Tas bija nopietnas iestudējums ar teicēju, maskām un visiem zināmo stāstu par Vilku mazo meiteni, vecmāmiņu, mednieku un viņu piedzīvojumiem. Katram jaunajiem aktierim atsevišķu un visiem kopā krustvecāki sniedza veltījumu koncertu. Pēc gada
Ausaka Limbažu teātris aicinās visus esošos un bijušos aktierus un režisorus, kā arī savus atbalstītājus un līdzjutējus uz teātra 130 gadu jubilejas svinībām. Tam jāsāk gatavoties jau laicīgi.